Pavbet Latvijas basketbola līgas ceturtdaļfināla trešo sērijas spēli aizvadīs Mainieki, Valmiera, Glās, Vidzemes augstskola un Latvijas universitāte. Bez Mežuļa piecnieka laukumā nācis arī Dāvids Vīgs, tāpat Edvards Avotiņš, Ričards Vitoļskis, mans jau pieminētais, un komandas kapteins Alberts Putāns. Bet Vīgs vēlreiz precīzi no groza apakšas, plēks tagad aizsardzībā pret kampusu, aptur viņu un pēc tam arī atbruņo. Īsit būtu kampusam. Un pats uzreiz pie tās arī tiek šis Valmieriešu amerikāņu aizsargs apsītīs. Turpin būtu rezultatīvs vēlreiz viņam metiens divu punktu vērtībā, šoreiz jau no groza apakšas. Apsīts nāk pretī bumba, jādod to uz malu Kaufmanim. Daudz bumbas kustības perimetrā, beigās ar piespēli izdodas atrast apsīt, kurš turpina nevainojam. Piektais precīzais metiens no pieciem, Roni jau 12 gūtu punkti Kārlim apsītim. Vēl viena sekmīga darbība valmieriešiem un tā vispirms aizsardzībā, pēc tam sako arī sekmīga darbība uzbrukumā. Clarks triec bumbu grozā no augšas un panāk 12 punktu pārsvaru savai komandai. Izskatās, ka cieti šajā epizodē ir Klaus Dubult. Un valmieriešu uzbrukumā Clarkam grūtmētiens pēdējās sekundēs pār rokām, bet turpina izcilu uzbruku grozam valmierieši. Arī Latvijas universitāte turpina cieši darboties aizsardzībā pa visu laukumu. Engeram tur grūtības pārvest bumbu pār laukumam, tomēr ar piespēli izdodas to izdarīt. Jonāts no groza apakšas un Strautiņam arī noteikumu pārkāpums. 20 sekundes vēl tajā paliek, Avotiņš. Vīksnē, viens pret vienu pret Engeru, dodas garam gājienā, metiens, tas ir precīzi. Tagad gan valmieriešiem iespēja spēlēt līdz pat ceturtdaļas beigām, bet tas neizdosies, jo Valters Lipiņš pieļauj kļūdu, Avotiņš garām gājienā, izcilu Avotiņu piespēlu groza apakšā Vīksnem, un Vīksne no groza apakšas ir precīzi. Plus 9 valmieriešiem Miglnieks, trešo reizi no tālienes un otro reizi precīzi. Jonāts gatavs saņem bumbu groza apakšā, tomēr to nesaņem Kaufmans pagaidām uz nulītēm šajā vakarā. Vojnalovičs no tālienes met precīzi. Tā kā Elu vēl viena iespēja samazināt rezultātu starpību. Vitoļskis. Grūts metiens Vitoļskim. Tas ir precīzi, neraugoties uz noteikumu pārkāpumu. Vīksne kļūdās piespēlē. Vēl viena kļūda. Un Vīksne jau uzbrukuma smailē. Triec bumbu grozā no augšas. 37. Punkts. Tā kā sērijas ceturtdaļ finālā rit līdz trīs panākumiem, tad noteikti vēl vismaz vienu reizi, vēl vismaz vienu uzvaru valmieriešiem būs jāizcīna. Clarks Jonātam, Jonāts uz malu Kaufmanim. Kaufmanis pirms brīža trāpī no groza apakšas, tagad trāp arī no tālienes. Nu, neveidojās kārto reizi uzbrukums LU komandai. Tas noslēdz ar grūtu mētienu pēdējās uzbrukuma sekundēs pār rokām, kas nav sekmīgs. Valmierieši uzbrukumā Clarks no groza apakšas pēc saskars ar pretinieku gūst punktus. Putāns atpakaļ Strautiņam. Strautiņš garām gājienā dodas līdz pat groza apakšai un no kreisās puses ar kreiso roku. Jā, nu būtu muļķīgi teikt, ka trešo reizi pēc kārtas līdzīgi kļūda, bet tieši tā arī notiek. Clarks no pustālās distancēs met precīzi un palielina valmieriešu pārsvaru līdz 14 punktiem. Labi ierojas grozdūmā Vīksne, triec bumbu grozā no augšas. Šīs spēles efektīgākā epizode Dāvida Vīksnes izpildījumā. Mazliet aplust hāla šeit tribīnas. Elu. Kustina bumbu perimetrā. Vārnā. Mežulis meklē piespēles iespēju, atrod Miglnieku. Miglnieks sāsina, dodas garām gājienā, izspēlē ārā. Vārni pietuvojas grozam un gūst divus punktus no spēles un vēl stāsies uz sodmetienu līnijas. Sekmīga darbība uzbrukumā Uvim Vārnam. Kārtējā kļūda šajā mačā. Uz sesto reizi šokar kļūdās Clarks. Tas novad pie kārtiem būtiem punktiem. Vīksne no groza apakšas ir precīzi. Kaufmanis garām gājienā tiek līdz sevērtam metienam. To arī realizē. Liepiņš ar driblu izspēlē bumbu ārā. Apsītim, apsīts no tālienes met precīzi. Ļoti
pārliecinošs panākums beigās izcīnīts 85-67. Valmiera Glāzes Vidzemes augstskola pārņem vadību Latvijas basketbola līgas ceturtdaļfinālā sērijā pret Latvijas universitāti.